Latvija ir mūsu domas un darbi, sapņi un cerības, mērķi un sasniegumi. Mēs veidojam savu valsti. Latvija ir mūsu valsts, un Latvija esam mēs paši. Valsts krājobligācijas ir droši ieguldījumu veids ar garantētu ienesīgumu un ērtu iegādi internetā. Iegūti brīvos finanšu līdzekļus savas valsts krājobligācijās. Ienākums no ieguldījumiem krājobligācijās saņems Latvijas iedzīvotāji, nevis ārvalstu aizdevēji. Uzzini vairāk par krājobligācijām un to iegādi krājobligācijas LV. Kāj un Latvija palīdzēs tev sakrāt.